Tā motoriņš vienkārši pivinots. Tā brošana plaka te ir. Nu, pivinājam tāpat tās. Bet motoriņš ir. Strādā. Ja vajag motoriņu. Un tā, principā tā var ar pagarinājumiem, vadiem aiz gariem pīrīt motoriņu, kas to kaut kaut tālāk aiznesa tamlīdzīgi un vienkārši motoriņu izmantot. Un varbūt tad motoriņš var izmantot arī nezinu kādiem ulūkiem, ja izdomā. Un patērējis maz, domāju, kad 6 vats patērē. 6 vats man patērē, diezgan daudz, 6 vatīgs motoriņš tas ir. Nav jaudīgs, bet nu, 6 vats tomēr arī jaudīgs.